Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs ieklausīsimies vārdos, kas ir viens no šai dienai paredzētajiem tekstiem pēc mūsu baznīcas kārtības. Un tie ir vārdi no Lūkas evaņģēlija otrās nodaļas, kur sākot ar 22. Pantu, tā mēs lasam. Kad viņu šķīstīšanās dienas pēc Mozes bauslības bija pagājušas, tie viņu atveda uz Jeruzālemi, lai nestu kunga priekšā, kā kunga bauslībā ir rakstīts. Katrs puisēns, kas pirmais paver mātes klēpi, lai tiek svētīts kungam. Un lai pienestu upuri, kā noteikts kunga bauslībā, vienu pāri dūju vai divus jaunus baložus. Un redzi, Jeruzālēmē bija kāds vīrs vārdā Simeons. Šis vīrs bija krietns un dievbīgs. Viņš ilgojās pēc iepriecinājuma Izraēlam, un svētais gars bija pār viņu. Viņam svētais gars bija atklājis, ka viņš nāvi neredzēs, pirms nebūs redzējis kunga svaidīto. Gara vadīts viņš nāca templī, un kad vecāki ienesa bērniņu Jēzu, lai izpildītu pie viņa bauslības paražu, tad viņš ņēma to savās rokās un slavēdams Dievu sacīja. Tagad atlaida kungs savu kalpu mierā, kā tu esi sacījis, jo manas acis ir redzējušas tavu pestīšanu, ko tu esi sagatavojis visu tautu priekšā. Gaismu, kas atklāsies pagāniem un godību Izraēlam, tavai tautai. Bērna tēvs un māte brīnījās par to, kas tika sacīts par viņu. Un Simeons viņu svētīja un teica Marijai viņa mātei, redzi, viņš ir likts, lai daudz Izraēlā kristu un daudz celtos, par zīmi, kam runās pretī, un tev pašai. Cauri dvēselē zobens dosies, tā kā atklāsies daudzu siržu domas. Tāpat tur bija arī praviete Anna, Penuela meita no Ašēra cilts. Viņa bija jau krietni gados, pēc savām meitas dienām viņa bija dzīvojusi ar vīru 7 gadus, bet nu bija atraitni, kādus 84 gadus veca. Viņa nešķīrās no tempļa, ar gavēšanu un lūkšanām kalpoja katru dienu un nakti. Arī viņa tai pašā stundā pienāca klāt un pateicībā slavēja Dievu un stāstīja par bērniņu visiem, kas gaidīja Jeruzālēmas atbrīvošanu. Tā izpildījuši visu, pēc kunga bauslības tie griezās atpakaļ uz Galileju, savu pilsētu Nacaret. Un bērniņš auga un pieņēmās spēkā, tapa pilns gudrības, un Dieva žēlastība bija ar viņu. Tā kunga vārds. Mēs tev pateicamies, debesu Tēvs, ka tu ļauj mums dzirdēt tavus vārdus, un mēs lūdzam svētī mūsu tos pārdomājot. Ļauj katram no mums dzirdēt to, ko tu mums vēlies sacīt, jo tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Bībele ir patiešām apbrīnojama grāmata. It nemaz nav daudz tādu tekstu, kas gadu simtu un pat tūkstošu laikā nezaudētu savu aktualitāti. Nu, cik tad ir, piemēram, tādu seno sacerējumu, nezinu, no senās Ķīnas vai Mezopotāmijas eposiem vai ētikas traktātiem, kurus nespeciālisti vakaros mēdz palasīt. Bet ar Bībeles tekstiem līdz pat šai dienai tā mēdz notikt. Cilvēki lasa un iegūst iedvesmu savai dzīvei. Kā tas ir iespējams, mēs varētu jautāt. Kāpēc šie teksti var ilgstoši palikt aktuāli? To, protams, var dažādi skaidrot, bet viens no skaidrojumiem būtu tāds, ka tas īpašais pie šiem tekstiem ir viņa izcelsme. Proti tās nav kādas safantazētas pasakas par mīklainiem pasaku varoņiem un tēliem, bet šie teksti izriet no reālās dzīves. Jā, varbūt poētiskā veidā aprakstītas, un tomēr reālās dzīves. Un mūs uzrunā tieši tas, ka caur šiem tekstiem ir iespējams ieraudzīt mūsu pašu reālās vēsturiskās dzīves garīgo dimensiju, kā mēs to kādreiz saucam.
Jo izrādās, ka garīgā pasaule nav kāda paralēla realitāte, bet drīzāk šīs pašas vienas vienīgās realitātes citāds skatījums, citāds uztveres veids. Garīgā pasaule ir cilvēka doma un iekšējo pārdzīvojumu pasaule. Un tā ir nesaraujami saistīta, un tā izriet no reālajiem notikumiem. Tikai piešķir šiem notikumiem pavisam citādu jēgu, citādu iekšēju saturu. Vai vēl vienkāršāk sakot, Bībeles īstā vērtība ir tajā, ka tā patiešām kļūst par spoguli, kurā it kā no malas mēs ieraugam paši sevi. Tikai nevis vienkārši hronikas un savus faktu veidā, bet mēs ieraugam arī savā dzīvē notiekošo caur noteiktu prizmu. Lūk caur šo īpašo garīgo skatījumu, kas redz ne tikai faktus, bet arī kopsakarības, simbolus, jau pieminēto jēgu un nozīmi. Kā jūs zināt, baznīcas gada pirmajā pusē, caur visiem svētkiem, visa uzmanība tiek koncentrēta uz Jēzus dzīves notikumiem. Un arī šajā gadījumā mūs vada ne tikai tīri vēsturiski interesi, kas un kā tad toreiz notika, bet apziņa, ka šajos stāstos par Jēzu mēs redzam arī savu, kaut kādā ziņā arī savu ceļu. Jo viņā mēs ieraugam, ko patiesībā nozīmē būt cilvēkam un kādas ir tās dāvanas, ko mēs esam saņēmuši, tikai caur to, ka mēs vienkārši esam cilvēki. Un, protams, kā jūs saprotat, vienā sprediķī vai vienā svētdienā nav iespējams izstāstīt visu šo lielo stāstu un visu vēl jau vairāk, ko tas nozīmē. Tam ir vajadzīgs laiks, liela vērība. Īstenībā daudzi gadi. Bet soli pa solim mēs tiekam vadīti cauri dažādiem notikumiem. Un tajos atklājas gan Jēzus, gan mūsu dzīves potenciāls, izaicinājumi un iespējas. Tas ir ceļš, kurā Jēzus iet pa priekšu un mēs sekojam. Mēs mācamies patiesi redzēt un patiesi just to, par ko evaņģēlija liecina, uz ko viņi norāda. Un redziet, šodien mēs laika ziņā atrodamies zīmīgā punktā starp Ziemassvētkiem vai Kristus piedzimšanas svētkiem un Jaungada dienu. Tikko dzirdētais lasījums no Lūkas evaņģēlija faktiski aizsteidz laikam priekšā, jo tas īstenībā attiecas uz Jaungada dienu, kura tiek pēc senas tradīcijas atzīmēta precīzi nedēļu pēc Jēzus piedzimšanas. Un tas saistās ar seno jūdu tradīciju, tieši 8. Dienā pēc bērna piedzimšanas veikt kādu īpašu rituālu, kura laikā bērnam tika oficiāli piešķirts vārds, un bērns tika simboliski un arī ļoti praktiski padarīts par Dieva tautas, proti Dievu īpašā veidā pazīstošo cilvēku kopības daļu. Un tāpēc es jūs aicinu šajā brīdī mazliet apstāties un aizdomāties par to vēstījumu vai to simboliku, kas šajā tradīcijā ir ietverta. Kaut arī bērns fiziski ir sācis veidoties jau vairākus mēnešus, krietnu laiku atpakaļ. Cilvēka dzīves sākumu un viņa ilgumu mēs rēķinam pēc piedzimšanas brīža. Un tas ir ļoti labi saprotams, jo tikai tad, kad bērns ir atdalījies no mātes organismu, sākas viņa patstāvīgais ceļš šajā pasaulē. Ja šāda nošķiršanās nenotiktu, cilvēks nespētu izveidoties par pilnvērtīgu personu un personību. Arī dzīves sākumā mēs vēl ar vien esam ļoti atkarīgi no apkārtējo rūpēm, un tāpēc tāda psiholoģiski, ja tādrīkst teikt, nošķiršanās no vecākiem un kļūšana par patstāvīgu cilvēku vai indivīdu notiek vēl daudz vēlāk. Bet šis ceļš ir skaidri iezīmēts. Sākumā tu esi daļa no kaut kā lielāka, un tad kādā brīdī, lai tu taptu par cilvēku, tev ir jāpiedzimst.
tavai nabassaitei jāto pārgrieztai. Tev jāatdalās. Vispirms fiziski, pēc tam arī garīgā nozīmē. Jānošķirs, lai kļūtu par patstāvīgu un līdz ar to atbildīgu būtni. Bet es nezinu, vai jūs to pamanat, taču šāda nošķiršanās un dzīve nošķirtībā no pārējiem ir ne tikai tāda brīnišķīga iespēja, ka tagad es beidzot varu kļūt es pats, bet tas arī ir milzīgs izaicinājums, kas ir saistīts ar lieliem riskiem. Jo vientulības un izolētības sajūta pieder pie pašām postošākajām cilvēka pieredzēm. Ja gribat, mēs šeit varam saskatīt pat iedzimtā grēka konceptu, mēģināt saprast kaut ko no tā. Jo izauguši caur caurēm no šīs pasaules, mēs kādā brīdī pēkšņi apzināmies sevi atdalīt no visu. Ne tikai atdalītu, bet arī zināmā mērā pretstatītu visam un visiem. Tagad es dzīvoju. Šeit viens pats šajā lielajā pasaulē. Kā cīņas laukā, kur nemitīgi man ir jābūt nomodā, kur dažkārt man ir jāaizstāv savas tiesības vispār būt. Redziet, piedzimšana dod tev dzīvi, brīvību, iespēju, bet vienlaikus viņa tevi nošķir no pārējiem. Tā simboliski izsakoties, cilvēks pēkšņi kails un neaizsargāts nonāk milzīgā pasaulē, kuras attieksme nebūtu nav viennozīmīga. Un tad nu es tagad mēģinu saprast, kas ir šī pasaule, kuras vidū es sevi ieraugu. Sākas grūts un sarežģīts cilvēka tapšanas process, kuru bieži vien pavada neskaidras iekšējas ilgas par reiz zaudēto paradīzi, par šo toreiz pieredzēto vienotības un harmonijas sajūtu. Kuru piedzimšanas brīdī es tik brutāli pazaudēju. Un iznāk pretruna. No vienas puses mēs jau saprotam, piedzimšana ir milzīgs solis uz priekšu cilvēka tapšanā. Bet vienlaikus tas ir arī milzīgs kritums viņa drošības sajūtā, viņa vienotības un piederības sajūtā. Redziet vēl pirms visiem modernās psiholoģijas atzinumiem, kādu milzīgu iespaidu īstenībā uz bērnu atstāj piedzimšanas pieredze. Senie cilvēki juta to, kas mūsu dvēselēs notiek. Un tāpēc viņi meklēja aizvien jaunus veidus, kā dziedināt šo kopš dzimšanas mūsos nesto pretrunu. Visās tautās un kultūrās, starp citu, tika iekārtot īpaši rituāli un ceremonijas, kuru mērķis bija pārvarēt šo piedzimšanas rezultātā tapušo plaisu starp cilvēku un pārējo pasauli. Ikvienam cilvēkam ir nepieciešams piedzimt, bet ir nepieciešams kādā brīdī atkal atgriezties atpakaļ kopībā ar pārējo realitāti. Bet nevis piedodiet ielienot atpakaļ mātes ķermenī, bet kaut kā pavisam jaunā veidā sajūtot savu piederību. Kristīgajā kontekstā tas tiek īstenots caur kristības sakramentu. Bet jūdu tradīcijā šim nolūkam kalpoja tā saucamā priekšā stādīšana vai prezentācija templī, kuras laikā tika pienests simbolisks pateicības upurs, kā jūs to dzirdējāt. Un gadījumā, ja piedzimušais bija zēns, tur tika veikta arī apgreizīšana, kas arī bija Dieva izredzētās tautas zīme. Un lūk par šo norisi, runā mūsu šodienas pārdomu teksts no Lūkas evaņģēlija. Šīs priekšā stādīšanas laikā, prezentācijas laikā vai mūsu gadījumā kristību laikā, bērnam tika oficiāli piešķirts viņa vārds. Un vārds tā brīža izpratnē ne tikai izsaka jaundzimušā cilvēka būtību, kādu no viņa vecāki, viņa piedzimšanā saskata. Bet cilvēka vārds, ja jūs tā aizdomājaties,
ir tas galvenais savienojuma punkts, kas cilvēks saista ar apkārtējo sabiedrību, kas padara mani kā individu atpazīstamu, sadzirdamu pārējo vidu. Līdz ar to piešķirt vārdu, tas nozīmē piešķirt šo piekļuves paroli, ar kuru sabiedrība identificē un pazīst mani, es pazīstu sevi kā daļu no sabiedrības, un līdz ar to es iekļaujos šajā veselumā. Mums mūsdienu straujā tempa cilvēkiem šīs lietas var likties tādas grūti satveramas, bet šiem sīkumiem patiesībā ir milzīga psiholoģiska un garīga nozīme. Nu, piemēram, ja vēlākajā dzīvē cilvēks piedzīvo kādu lielu domāšanas vai dzīves uztveres apvērsumu, viņam arī parasti tika dots cits vārds. Nu, tā ir, lūk, vēl viena piedzimšana no augšienas, kas izpaužas jauna vārda piešķiršanā. Proti turpmāk es esmu iesaistīts attiecību tīklojumā citādi, ar citu pieejas paroli. Jēzus prezentēšana templī ir norāde arī uz mūsu dzīves šo lielo nepieciešamību. Katram no mums atrast vienotību ar lielo, plašo realitāti, kuras daļa mēs faktiski esam, bet nereti mēs to neapzināmies vai neizjūtam. Un tāpēc es uzdrošināšos sacīt, ka būt kristietim tas nozīmē nevis vienkārši ticēt Dievam. Tādu cilvēku, kas tic kaut kam augstākam, ir ļoti daudz. Bet būt kristietim, tas nozīmē piedzīvot izlīgumu ar Dievu, ar visa radītāju un avotu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka no dzīves tādā kā opozīcijā visam, no dzīves vientulībā, nedrošībā, ar šo sajūtu, ka dzīvē kaut kas nav kārtībā, es jau nevienam to neizrādu, bet īstenībā nejūtos labi, es drīkstu pāriet uz dzīvi vienotībā, iekšējā mierā, iekšējā skaidrībā par to, kas es esmu un ko es šeit daru. Un var jau būt, ka vārdos tas izklausās vienkārši, bet piedzīvot šo izlīgumu ar visu, kas ir, ar sevi, ar pasauli, bet visvairāk ar Dievu, piedzīvot šo izlīgumu nebūt nav viegli vai vienkārši. Jo kā tad es varu tā vienkārši ņemt un uzticēties, ja es patiesībā nemaz nezinu, kas šai dzīvei ir padomā attiecībā uz mani? Vai tad es zinu, kas ar mani notiks? Ir notikušas lietas, kuras man ļoti nepatīk? Kā es varu būt droši, ka tas nenotiks citreiz? Varbūt kāds manu uzticēšanos sāks ļaunprātīgi izmantot? Un īstenībā vispār, vai kādam ir interese par mani? Varbūt es tomēr esmu iemests vienā ļoti augstā un ļoti vienaldzīgā pasaulē. Ja mēs esam godīgi, mēs daudzi tur sirdziļumos nesam šos jautājumus. Un līdz ar to tā ir liela, patiesībā katram cilvēkam pazīstama, eksistenciāla cīņa. Cīņa, kā atrast savas dzīves jēgas izjūtu, kā atrast savu piederības izjūtu, kā atrast savu īsto drošību. Bet, lai kā tas būtu, to gan mēs varam droši sacīt, kamēr šī plaisa netiek pārvarēta, kamēr es dzīvoju ar iekšēju protestu, sadumpojies pret Dievu un pasauli, noslēdzies no visiem, kamēr es neesmu izlīdzis ar Dievu, tik ilgi cilvēka eksistence ir visādā ziņā ļoti ierobežota un ļoti nepilnīga. Jo sirdī var valdīt ne tikai pieminētās bailes, tur var būt arī sarūktinājums, dažkārt kaut kur dziļi paslēpts naids pret visu šo netaisnīgo sistēmu, kuras daļas esmu. Naids par to, ko pasauli un cilvēki man ir nodarījuši, ka man tagad tā ir jācieš un jācīnās, un es nezinu, kāpēc un priekš kam.
Kā notiek šis izlīgums? Nu, kā jau minēju ārēji, tas bija rituāls. Jā, savu veidu iniciācija, kā to tehniski sauc. Apgrēzīšana jūdiem, kristības sakraments vēlāk kristīgajā tradīcijā. Un tomēr uzreiz ir jāatzīst, ka mehāniska darbība viena nespēja sasniegt rezultātu. Jo stāsts ir par ticību. Vai pareizāk sakot šo vārdu, vienmēr mums būtu iekšēji jāpārtulko, ka runa ir nevis par ticību, bet uzticēšanos. Runa ir par uzticēšanos, kam būtu jātop, jādzimst cilvēkā. Un viss, ko mēs ārēji daram, viss, ko mēs pasakam vārdos vai ar ārējām darbībām, tas iemesls, kādēļ mēs to daram, ir, lai mēs panāktu šo iekšējo pārmaiņu cilvēka uztverē. Ārējā darbība ir šādas uzticēšanās izpausme un kaut kas, kam mēs varam pieķerties un zināt, kāpēc mēs esam pārliecināti par to, ka arī mēs esam daļa no Dieva darbiem. Bet pats pārtapšanas process nekad nav mehānisks un ārējs. Mēs, piemēram, nevaram cilvēkus dziedināt no viņu eksistenciālās atsvešinātības izjūtas, piedodiet lūdzu, ar to, ka mēs lidojam ar helikopteru un laistam ūdeni pār cilvēku galvām un sakam maģiskus vārdus. Ar to būs stipri par maz. Jā, šis ārējais rituāls ir kā ļoti svarīgs fizisks enkurs visam, kas notiek. Bet pats process norisinās neredzamajā iekšējā vai garīgajā līmenī, kā mēs to teicām. Un par to, kam tur ir jānotiek šajā garīgajā līmenī, vēstī šis stāsts par notikumiem Jēzus dzīvē. Viņš tiek atnests templī, lai stādītu Dievu priekšā. Bet tur viņu sagaida, saka evaņģēlijs, divi vecāka gada gājuma cilvēki. Draudzes vecajie. Šī vārda īstajā sākotnējā nozīmē. Proti nevis cilvēki ar formālu autoritāti, bet ar sirds dziļumu apveltīti cilvēki. Cilvēki, kas visu mūžu paši ir šo ticības ceļu gājuši. Vīrietis un sieviete, abi divi viņi sagaida Jēzu. Un abi šie cilvēki, kā mēs varam nojaust to no kopējā teksta, kalpo šajā Dieva namā daudzus gadus un kalpo ar to, ka ikvienu tur atnesto bērnu viņi sagaida ar milzīgām cerībām, ka šis bērns ir Dieva sūtītais, īpašais, tas, caur kuru Dievs šajā pasaulē darbosies. Tas nozīmē, ka, ja mēs tā reāli iedomājamies, kas tur notika, viņi katru bērnu sagaida ar šo milzīgo cerību, ar šiem lielajiem svētības vārdiem. Jo tobrīd jūdu tautai grūts laiks, un cilvēki ļoti ilgojas pēc kāda risinājuma, pēc glābiņa. Viņi gaida, daži gaida varoni no debesīm, kas nolaidīsies ar visiem kara zirgiem, Bet šie sirds gudrie cilvēki saprot, ka lietas notiek mazliet savādāk. Un viņi gaida, viņi uztur šajā templī, sagaida katru jaundzimušo bērnu, lai ieskatītos sejā, jo viņi zina, ka tieši no bērnu vidus ir gaidāma nākotne. Šiem bērniem pieder nākotne. Caur viņiem Dievs savu tautu uztur, vada un glābj. Un nu mēs lasām, kā paņēmuši arī Jēzu rokās. Simeons un Anna pēkšņi atpazīst un saka šos vārdus, kam būtu jāsasildi viena vecāka sirds. Vārdus par Dievu klātbūtni. Par to, ka dzīve nebūs viegla, bet tā būs vērtīga un svētīga dzīve. Šim bērnam dots milzīgs uzdevums. Šim bērnam dots ļoti lielas iespējas. Redziet,
Pie Jēzus tas tā notika ļoti redzamā, īpaši redzamā veidā. Bet, kā jau minēts, šie stāsti īstenībā attiecas arī uz katru no mums. Arī mēs daudz, kas šeit esam kristīti. Un kristība brīdī, lai kā mūsu gadījumā tas fiziski būtu noticis, kristība brīdī tiek pateikts apmēram tas pats, ko šie divi draudzes vecie teica ik vienam bērnam. Mēs esam Dieva bērni. Jā, mēs visi nebūsim kā Jēzus, tiešām burtiskā nozīmē, bet mēs visi esam daļa no Dieva darbiem. Mēs esam Dieva bērni. Tā ir dāvana. Tā nav jānopelna. Par to vienkārši ir jādzird un jāmēģina tai uzticēties. Tas, ka es esmu piedzimis šajā pasaulē, tas ir tāpēc, ka Dievs, lielā realitāte, tās avots, ir gribējis, ka es esmu. Tas ir, kas ir kristība. Un savukārt iesvētība. Iesvētība ir tas mirklis, kad mēs saņemam uzdevumu un atsaucamies uzdevumam apzināti to, kas mums ir dāvināts attīstīt. Apzināties šo savus uzdevumus un iespējas un censties realizēt to, kas manī patiesībā mājo. Nedzīvot mazāku dzīvi, šaurāku dzīvi, nekā īstenībā tas būtu iespējams. Nešaut garām, bet trāpīt īstajā mērķī. Un lūk, tad, kad Dievs saka savu jā, kad viņš caur kādu cilvēku mūs paņem rokās un saka, tu esi mans mīļais bērns. Vai kad mēs sakam jā, un kad mēs sakam jā un atbildam, tad no šīs sākotnējās nošķirtības sāk veidoties kopība. Jā, es esmu cilvēks, jā, es esmu atšķirīgs no citiem, bet es esmu daļa no veseluma. Un ar to brīdi sākas pilnīgi cita dzīve. Tāda, kas patiešām ir auglīga. Tāda, kur nevis svērsta uz karu un pretrunām un cīņu, bet uz žēlastību, piedošanu, izlīkšanu un vienotību. Šodien mēs visi esam kopā iesvētību dievkalpojumā. Un tieši tāpēc šīs lielās tēmas mums ir tik īpaši aktuālas. Mūsu jaunie draudzes locekļi, starp kuriem daži tika kristīti vēl pirms pavisam neilga laika, pēc brīža sacīs savu jā. Savu jā apzinātai dzīvei nevis nošķirtībā, bet nu jau vienotībā ar savas esības pamatu, ar Dievu. Viņiem tas ir ļoti nozīmīgs personisks brīdis. Bet mums pārējiem, kas varam to novērot, kas varam to redzēt, mums ir iespēja gluži, kā lasot stāstu par Jēzus prezentāciju templī, tāpat arī redzot šo, kas varbūt daudz mūsu dzīvē jau sen ir noticis, mēs varam atkal sev atgādināt un attiecināt uz sevi un savu dzīvi šos lielos jautājumus. Vai es uzticos? Vai es apzinos, ka esmu Dieva bērns un Dieva darbs? Vai es izjūtu vēl ar viens sevi kā daļu no kopības? Vai es apzinos, ka caur mani šajā pasaulē grib notikt lielas lietas? Varbūt ir pienācis laiks man atcerēties, kas es patiesībā esmu un ko es varu izmantot no tām iespējām, ko Dievs man ir devis. Kristības un iesvētību rezultātā mēs saņemam jaunu vārdu. Un parasti šie vārdi ir Dieva meita, Dieva dēls, Dieva bērns. Tas ir, kas es esmu. Paša Dieva darbs. Tie ir vārdi, kuri grib kļūt par paroli, ar kuru mēs atpazīstam sevi, un citus cilvēkus mums līdzās. Un ar to mūsu dzīve maina virzienu.
tā tiek apgaismota. Sākas viens jauns gads, jauns posms mūsu katra lielajā ceļā pretim dzīves mērķim. Mēs esam Dieva bērni. Un ja mēs sakam jā šai īstenībai un patiesībai, mēs dzimstam no jauna, nevairs nošķirti, bet savienoti ar savas esības pamatu. Āmen.